Salas novada izglītības iestādēs periods, kad bērni un skolotāji strādā no mājām, tiek izmantots, lai veiktu dažādus remontdarbus. Daudzi darbi bija plānoti vasarā, bet ņemot vērā šī brīža attālināto mācību procesu, tos iespējams veikt jau tagad. Aizvadītajās nedēļās daudz paspēts izdarīt Salas vidusskolā. Mēs esam jau paspējuši faktiski veikt, es pat teiktu, kapitālo remontu mūsu virtuves kanalizācijai. Trubu nomaiņa, tas ir tas, ko noteikti nevar izdarīt mācību gadu laikā, kad aktīvi notiek skolēnu ēdināšana arī pusdienās. Šobrīd mēs to jau esam izdarījuši. Tāpat jau veikti dažādi remontdarbi mācību kabinetos, piemēram, vācu valodas kabinetā, maiturības kabinetā un citās telpās. Ja attālināto mācību procesu tiks turpināts vēl ilgāk, tad skolā plānots veikt vēl vairākus darbus, kas bija paredzēti vasarā, piemēram, jumta remonts un notekcaurļu atjaunošana mazajai skolas ēkai. Arī Biržu pamatskolā jau veikti vairāki darbi, piemēram, matemātikas kabinetā un vizuālās mākslas kabinetā nokrāsotas grīdas, skolas ēdamzālē ieklāts jauns grīdas segums – linolejs, tāpat atjaunota skolas mazā zāle, kas paredzēta dažādiem pasākumiem un lekcijām. Plānojam veikt remontu skolas trešajā stāvā. Tur arī nomainīt grīdas segumu un nokrāsot grīdas un nomainīt arī radiatorus. Līdzīgi kā Salas vidusskolā, arī Biržu pamatskolā darbus sākotnēji bija paredzēts veikt vasarā. Izglītības iestāžu pārstāvji pauž cerību, ka šī vasara nebūs tik saspringta. Vasarā strādāsim vairāk pie apkārtnes, uzkopšanas un labiekārtošanas. Ja lietas sāk risināt ātrāk, tad arī parasti tā plānošana ir vieglāka un augusts vienmēr ir diezgan stresa pilns mēnesis, jo ir jāpabeidz daudzas lietas, kuras varbūt tik raiti nevedās. Nu, tad cerēsim, ka šoreiz mēs tā ar tiem darbiem varēsim tik galā tā mierīgi. Ņemot vērā, ka Latvijā COVID-19 izplatības dēļ paredzēts pagarināt ārkārtas situācijas periodu, pastāv iespēja, ka skolās klātienes mācību režīms šajā mācību gadā nemaz netiks atjaunots. Tas savukārt nozīmē, ka izglītības iestādēs varēs veikt vēl citus plānotos remontdarbus. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.